Un dāmas un dāmas, I'm pretty fly for a white guy. Sveiciens visiem, kas lēnām, es ceru, pieslēgsies un slēgsies klāt, un tie, kas skatīties 24 stundu ietvarošo laivu. Es ceru, ka jums šī diena bijusi pietiekami produktīva un vērtīga. Man personīgi šī diena ir bijusi kā deja vu, jo mēs ar sievu jau 4. Reizi nedēļas laikā pārkārtojām dzīvokli. Tad es paspēlēju paslēpes ar meitu, tad es iemidzināju meitu, pats patrenējos uz paklājiņu, vienlaicīgi paskatījos Will Smith filmu Es robots. Es, protams, varēju skatīties kā kādu vērtīgu doķeni vai klausīties nozīmīgu podcastu, bet gribās nedaudz kaut ko tādu vienkāršu un pat trūlu noskatīties. Es biju redzējis to filmu jau 2 reizes, bet tas man atgādināja, ka arī robotiem ir dvēseli. Un es ar nepacietību gaidīju savu otro laivu. Un paldies visiem par komentāriem, par atsauksmēm, par pirmo. Manuprāt, tas izdevās ļoti labi. Paldies Donam. Daudz man rakstīja, Dons cilvēcīgs, jautrs, foršs cilvēks. Un paldies Delfiem, kas ielika mūsu sasaukšanos. Tā kā otrā reize ir klāt un zeltiņš laivā šovakar Dailes teātra aktrise Ieva Florence. Ar Ievi tā, tad, kad es Ievu satieku kaut kur uz ielas vai netīšam kādā pasākumā, Ieva un vēl otrs cilvēks, tikai tāds Normunds Rutuls, ir divi cilvēki, kur vienmēr ir pozitīvi, smaidīgi, enerģiski. Bet kaut ko vairāk par Ievu... Connection. Waiting for Ievu Florence. Tūdaļ. Oh-oh! Kāds tev internets jau tur ir? Pagaidām es tavu daļo siluetu neredzu, tur ir tikai tumsa, bet mēs varam pagaidīt nedaudz, kamēr tu saregulē pareizi. Tu pieslēdz to mājas režīmu tur. Varbūt, ka tu skrūvēji spuldzīt. Mēģināsim vēlreiz. Ieva noliec, mēģināsim otro reizi piekonektēties. Tā. Jā. Ieva Florence Vīksne. Waiting. Otro reizi. Ieskrūvēji to spuldzīt. Jūs to darīja, man liekas, ka jūs būs stašķis. Glītās. Čaos. Es tev neredzu, tev dzirdu. Tu esi, Mārtiņš Iesalnieks arī saka, tu esi laivā, mēs tev dzirdām, bet bilde neparādās pagaidām. Iespējams, jūs esat guļamistabā. Oh! Beidzot, es jau domāju. Čau. Tu man labi dzirdi un redzi? Jā, es ļoti labi dzirdu, tu man labi dzirdi. Es tev labi dzirdu, bet ir dīlējs, un tad, kad tu pasaki, tikai tad aiziet skaņa. Bet tā ir jābūt, vai tā nav jābūt? Tā nav jābūt. Osī! Es neko nevaru. Viņas man ir kamatā jaks. Es ielikšu Bluetooth austiņu. Man pamēģina ieliec, jā, bet parunā vēlreiz, man liekas, ka nu jau labāk ir. Parunā vēlreiz. Tas viss pagā. Bluetooth ir pagā. Tagad vajadzētu dzirdēt labāk? Tagad dzird labāk, bet parunā vēlreiz. Jau. Jā, nu tad tu pasaki un skaļi atnāk tikai vēlāk. Nu, diemžēl, kur tu esi, kur tu dzīvo? Es dzīvoju, es domāju, ka netālu, jo tu dzīvo Baronielā. Es ceru, ka visi fani tagad neplodīs straumēm pie Dīvas Ievas Florences durvīm. Un Oskars neatklausies, bet zini, ka tu dzīvo Baronielā, es dzīvoju blakus Ziedonītim, it kā mēs neesam tālu, bet iespējams tavs autentiskais augsto griestu dzīvoklis netver kaut kādu diapazonu. Nē, viņš tvēr, vienkārši tagad ir tieši tas laiks, 17:00, kad visi ir mājās un ka visi lieto internetu, un tāpēc, man liekas, viņš karās, tāpēc, nu, tas ir normāli.
Bet Ingūns tikko rakstīja, ka labi skaņa, ka viss ir dzirdams un esot Viktorijai perfekts. Tā kā mēs varam runāt, es sagaidīšu skaņu vienmēr, kad tu pateiksi kaut ko, tad sagaidīšu un tad atbildēšu. Ok. Jā, es tev nemaz neprasīšu, kā tu jūties, jo es redzēju tavos storijos šodien, ka tu nopeldējies plikucī. Jā, es diezgan bieži to daru un es, protams, nevarēju laist garām tādu iespēju, kad es braucu uz mežu. Tad ir tāda baiga labā iespēja vienmēr nopelst upītē vai jūriņā vai nu kur. Man parasti vienmēr dvielīts līdzi un neko vairāk nevajag. Tā kā jā. Tu tikai saproti, tu esi tāda dabas meitene. O jā, tas tāds mans otrais vārds ir. Jā. Ko tu šodien darīji? Es jau stāstīju skatītājiem par to, ka man iegājas tāds it kā dīkstāvs ritenis, bet es esmu ticis pārtam lauzienam un mēģinu kaut ko katrā dienā izdarīt vērtīgu, to man sieva pateica. Katru dienu cenšamies izdarīt kaut kādu vērtīgu lietu un dzīvot pozitīvāk. Es maini novērtēt to, ka mēs esam fiziski veseli, emocionālais tāds sagrums ir pāri, tā kā es domāju arī šie te laivi man iedos jaunas ierks, tā kā visam jābūt kārtībā. Es ceru. Tev labi sanāk, viss kārtībā. Ieva, tagad visi aktieri dīkstāvē, tieši tāpat kā mākslinieki. Ko tu dari šajā laikā? Kas ir notiek ar Dāles teātri? Vai jūs jau tur dzīvoklī nemēģināt kādu mizanscēnu uztaisīt? Mums, man liekas, dzīve kā teātris. Это мне в кино, это жизнь. Это жизнь. Как тут пена моя языка. Науку риспалс, то энергию. И так, ну, ты уже пьерец, как та ритма, как ты уже вакарос спелай израц, и то весь лайк, и так, ну, так, зин, ты весь лайк туриес тогда адреналининя, тогда нелела, он, ты не вер исти отслаб, ну, виспар, как ты бен, ты не вер виспар, так отслаб, не вену бриди, он, то есть пьерец, Un tagad, kad tev ir kā iedos laiks, lai atslāptu, tu visu laiku tāds, tā kā, kāds skatītos to blakus, to tāds, kas ir. tā kā, tu nevar tā atpūsties īsti. Tad tiek izdomāti, nu, visādi radošie, visādas lietas, kā, piemēram, es tagad nofilmēju, kā es peldos tieši par peldēšanos, jo es šajā laikā izģērbjos, jā, kaut tik izģērbjos. Kad varēs redzēt? Es montēju tagad, es montēju vlogu pirmo sēriju, un es domāju, ka nākamnedēļ varēs redzēt, kā es izģērbju. tam mēs sagosim līdz viens puisi rakstīt, ka mākslinieki beidzot ar pieķerties tām lietām, kas bija atliktas. Un viens bija interesanta lieta, ka Viljams Šekspīrs buboņa mēra laikā sarakstīja gan karalu Līru, gan Makbetu, un savukārt Īzaks Ņūtons, lika pamats gravitācijas teorijai. Vai tev ir kaut kāda lieta, ko tu varētu izdarīt šajā laikā nozīmīgu vai arī kaut kāda apņemšanās? Piemēram, iesāk kādu spēlēt kādu instrumentu vai kādu valodu iemācīties vai stāvēt uz galvas. Ir kaut kas tāds, ko tu jūti, šis ir bijis atlikts un tagad vajadzētu šajā laikā izdarīt? Jā, es par to es daudz domāju. Es kaut kādu laiku biju atlikusi vienkārši savu dzīvi. Un dzīvojas citu cilvēku dzīves tieši saistībā ar aktieru profesiju un darbiem un mākslas darbiem. Es ļoti daudz iedziļinājusies, iespējams, citos mākslas darbos. Nu, ir laiks, manuprāt, iedziļināties dzīvē kā tādā savā, lai tāda būtu un lai tā būtu pilnvērtīga un vērtīga. Un tad es arī īstenībā daudz daru tā laba ģimenes laba. Ģimene man ir svēta lieta un es īsti, nu, nav šis tāds, teiksim, sprints, es nesacenšos ar nevienu tādā radošajā sfērā, es arī mēģinu kaut kādus darbus, kas man ir saistīti, piemēram, tur ar ģimenes, piemēram, es tagad albums tājas ar fotogrāfijām, un tik daudz fotogrāfijas ir, kuras ir izprintās, un kāds vajag salīmēt albumos, iedomājies, tur varēšu līmēt katru dienu, un kaut kāds tāds lietas, bet, nu, Kas to, lai ziņa mūs pagarinās šo laiku līdz 2001. Gadam? Es nezinu, kā būs. Es domāju, ka noteikti pagarinās uz kaut kādiem mēnešiem. Un tagad jau īstenībā šajā sprīdī, ko mēs esam nodzīvojuši, tu pieminēji to ģimeni, sāk kaitināt tas otrs cilvēciņš, vai ne? Un pieņemsim Francijā.
32% ir palielinājusies vardarbība ģimenē. Jūs ar osīti klapējat viens otru vai jūs tā ar 2 metru attālumu? Vairāk klapēja. Nē, mēs diezgan mīļi līdz šim sadzīvojam, jo tas bija pirmais, kad paziņoja valstī to, ka jāpaliek mājās pirms 2 nedēļām. Ja? Tas bija tas, ko es teicu Oskaram, ka es vienkārši sūtu svētību visām tām ģimenēm, kurām šobrīd būs jāpavada 24/7 zem viena jumta, jo tu parasti ir ģimenes, kuras vienkārši vienu otru vispār nesatiek. Nu, strādā tur vakarā, pēd vakariņas, pēc tās televizoru iet gulēt, vai ne? Un tagad viņi satiekās. es teicu, tas ir traki. Es ar savu vīru, mēs esam pārsvarā 24/7 kopā. Tāpēc ir tās, kur ir tas, Oskar, kur ir tas? Tā kā mēs esam viens cilvēks būtībā. Protams, tu savu, tā ir pārbauda izaicinājums. Uzzin kaut ko jaunu. Rotas cilvēki noteikti, kā ir dzīvot nemitīgi. Vienā telpā, vienā vidē, 4 sienās kopā iet un darīt un tā tālāk. Nē, nu tādā ziņā piedod, bet es ticu, ka kaimiņi arī kādu skatās man. Es domāju, ka viens kaimiņš varētu skatīties noteikti, jā, ka viņš ir mājās, viņam vajadzētu būt mājās. mums ir tāda mākslinieka māja, un mums ir siena dzīvo arī mākslinieka, kur klavieru spēlē, un viņa tās klavieras bija tieši pie mūsu guļam istabas sienas, un kad tu ir gulēt, tad tev vienkārši viss ir šeit klavieris. Vakar zvanījām. No sērijas to. Vēl viens taustiņš. Varbūt mēs tad šīs pārmāties pie jums ir. Es zinu, kas tu tīm. Vēstarts tas nav pēc spēles. Dargie skatītāji, man ir pirmā rubrika, kas saucās runā, ka titi. Runā, ka. Ļoti labi. Tā kā galvijas nevar uztaisīt vizuāli, tad es tā aizsētu balstu. Tātad jūs skatītāji arī varat iesaistīties šajā rubrikā. Jūs varat rakstīt runā, ka, ievat, bet man ir 3 piemēri. Tātad, Ieva, runā, ka tu savulaik esi spēlējis basketbolu un pat bijusi karstēja meitene volejbola komandā. Ir, jā, tā ir. Jā, tā ir. Ja man ir jāpakomentē. Cik tu nopietni rautu būtu? Nu, diezgan nopietni, kad es 8 gadus profesionāli trenējos un sporta skolā, tad vēl bija TTT zāle, un pēc tam gāju uz klubiem meitenes, un es biju A divīzijas komandā ielikta jaunākā 92. Gads pie visiem, kas ir 91. 90. Es biju tāds smars, ņipris, stiprs un metu tālu un precīzi un sēdzu labi un tā. Un paralēli es biju karstēja meitene, tagad gāju treniņiem basītājiem. Spēlēju basketbolu un paralēli biju karstēja meitene volejbola komandē. Jā, un man bija tā, ka es pieņemsim arēnā Rīga, tā ka notika spēles. Es vēl nebiju pilngadīgi, tāpēc es arēnā Rīga nekarstēju. Nu, volejbols arī nevar nekārši. Tas nav svarīgi. un bija tā, ka es arēnā Rīga bija basketbola spēles, kuras es gribēju skatīties. Man nebija biļetes, un es gāju ar saviem pušķiem, jo mēs viņus paši mētājus taisījām. Mēs bija tā kā pēc treniņa ieliktas somā. Es atceros, seju iekšā, man nav biļeta, un tie apsarga tādi, nu, kas ir tā kā tu kavē spēle. Es saku, jā, es zinu. Un tā parāda somas, tā atver somi, tā pastāst tie puši, un tā, un spēl. Tad tu no karsēmēties no volejbola ar pušķiem uz basīt. Jā. Vai tu atceries kādu no tādām mazajām saukļiem? Mazajiem izteicieniem, kas bija volejbolā? Voļļūks, pies, sarau, ietas, pāru, tā. Jā, es kā Rīga bija. Rīgā, es kā Rīgā, nu kaut kā tā. Varat jau to lietu. Tas nedaudz nav saglabājies vispār. Ne, cikā, man bija arī tā, ka tur mēs ļoti tu stāvējām, mēs karsējām Rīgas izlasī volejbolām, pieaugušu vīriešu, un tur bija tā, ka es vienreiz normāli ar servu arī dabūju pa galvu, tā ka es tur Rīgā, un es vienkārši pat taisno, tā ka man liekas, man tā kā, zin, tā zvaigzdīgi pa galvu, tā kā sniegumu. Nē, ja voļu kā ieliek vienu, tad
ķirbītī, tad varētu būt diezgan. Viens skatītājs jautāja, runā, kā tu būsi ar seriālā Radiņa? Nē. Nē. Nu, ar seriāliem es varu pateikt, ka tā, ka viņas melo labāk, bija mans tāds, man patika ļoti šis seriāls pašai, un šobrīd ar seriāliem es neusticu šobrīd laikam lielākai daļai, kas taisa seriāls, līdz ar to es arī negribu īsti, nu, es zinu, vēl, projām sako līdzi, tas viņas melo labāk tēlus, man kaut kā ir jāmēģina sevi pierādīt arī citos laukos, kā saka, filmās, teātrī, kaut kur vēl. Nu, redz, dvēseļi putenī jau mirdzi, jau kaut kur nedaudz jau. Mirdz ar citu, dvēseļi putenis ir man pirmā pieredze kīno. Tikai 6 gadus vēlāk iznāca. Jā, kur mēs esam vienā laivā. No, man arī vienā. Mēs esam tam pieci. Yes! Ieva, runā, ka tavi sakotāji tevi ir iesaukuši par In Florence. Jā! Tas ir pats skaistākais, ko es lately biju man atsūtījumi. Starp citu, ja tu zini, kas tu esi, un zini tā lasta, un kas es esmu, in Florence. What? Wow! Šis kreatīvi izdomāts. Jā, riktīgi labi. Kā tev vispār ar to influencēšanu? Tev patīk influencēt, ietekmēt un promotēt lietas? Paralēli tam, ka tu tomēr esi arī teātrī. Kā šīs te abas puses tevi sadzīvo? Nu, jāsaka, es nekad nebiju tā speciāli tā startējusi kā influencere. Tad, kad paziņoju, ka tu esi influenceris, tad jau man bija diezgan daudz sakotāju un es vienkārši darīju to for fun. Un, man vienkārši patīk, man patīk iedvesmoties pašai no fotogrāfijām. Fotogrāfija ir tāds mans liels hobijs un... Es sākotnēji Instagram sāku veidot kā tādu savu atmiņu klādi. Man patika, ka kaut kādā brīdī tu izcel kaut kādu svarīgāko bildi par kaut kādu savu laika posmu. Un tā es tās bildes tā liku, un man iepatikās, ka viss tā kā dažreiz ir pastīties, kā tev ir gājis pat tur 3 mēnešu laikā. Tā paskrolo un tā, jo mēs pieži aizmirstam. Un tad man ir tie highlight, tā kā. Un tad, kad jau sāka piedāvāt tur sadarbības un tādas lietas, tad es jau sākumā sapratu, ka, nu, tu vienkārši reklamēt man nebūs laikas, tomēr tas nav mans darbs. Es nekad to arī neesmu tik ļoti tā uztvērusi. Es būtībā stāstu cilvēkiem visu to, ko es pati lietoju, jo man labi, nav pat... Tas ir ļoti labi. Tas nozīmē, ka tu nelieku ļoti, ka tu promotē un sadarbojies ar tiem partneriem, kas tev, nu, pirmkārt, tu esi nobeidinājis to produktu, kas tev patīk. Jā, mani cilvēks un ietekmē ar labām lietām. Jā, man īsti nav tā kā fiziski laiks, lai veltītu kādām lietām, kas man neinteresē. Ja man neinteresē, man tāds, nu, paldies, jā, man neinteresē. Ja man interesē, un es saprotu, ka šī lieta, ko es tiešām esmu pārbaudījis, var ieteikt cilvēkiem, un tāds, jā, līdz dubis, tā kā, nu, ir rīti kruti. Jo, piņemsim, kovēji telefons ir tieši tas, kas ir trakākais. Jo viņš jau man ir kopš vispār Latvijā pirmais parādījies, man liekas, par savu pirmo algu, nopirku telefonu Huawei. Tas ir necik. Labs. Jā. Nu, man tev jāsaka pretī, es nevaru nepateikt, nu, ka es par savu pirmo naudu nopirku Samsung. Bet te mēs arī slēdzam šo te dueli. Man pēdējais runā, ka tu Dailes teātra bufetē reiz pēc izrādes afterpārtījā es dejojos uz galdiņu apakšveļā. Wow, I wish. Es domāju, ka ne tikai tu wish, bet tu daudz wish. Tu dzīves kurī nervos pīpētu. Es domāju, ka man Dailes teatrī būtu in the row galvenās lomas varbūt. Darījusi, bet nē. Bet vispār teist tu dejojies? Uz galdu? Nē, uz skatus, jā. Jā, bet bufetē. Kas tur notiek tajā bufetē? Jo es vienreiz aizgāju uz teātru, man sieva teica, klausies šovakar, mums būs pirmo reizi unikāla iespēja aiziet uz to bufetu. Mums kaut kā sarunāja, ka mēs aiziesim. Nu, tā ir aktiera bufeta, tie, kas, lai saprastu kontekstu. Un es vairāk gaidīju nevis paši izrādi, bet kad beigsies pirmā daļa, un kad es varēšu doties uz bufeti, paskatīties, kas tur ir. Es aizgāju tur, man neliela vilšanās bija, jo izrādās tās tie lielākie tusiņi un tā atmosfēra un
Un viss lielais dūmaks ir pēc pirmizrādes. Pareizi? Jā, tā ir. Jā, Tāpēc... bet tur bija maz cilvēku, tur aktieri daži ienāca, mēs izdzērām kapidžiņu, kaut ko stiprāko, paņēmām vien glāzīti ar osolu un gājām uz otro daļu. Bet nu, es tā vizualizēju un nedomāju, kā tur varētu būt. Es biju tur jā, tādā pašā Nu, razgarā. es varu pateikt, te, kad es stājos štatā, Dāvas teātrī vairs nebija tāda tusiņa, kā man ir stāstījuši kolēģi, kā bija agrāk, bet es atceros, kad es gāju pirmajā kursā aktieros, mums atļāva mūsu kursam apmeklēt spēlmeņu nakti, un mēs tikām iekšā aktieru bufetē, un pēc tā laika es vairs nepīpēju. Cigaretes. Tu Reāli. tā brīdi tu vairāk neļuļķē. Es nevaru iepīpēt cigaretes pēc tā brīža vairāk vispār. Tā kā, iedomājies, man kā aktrisei dažreiz skatos, režisors prasa, tu smēķē? Tu saki, nē, pofīgi smēķējis. Tā kā, es atvedos par savu lekciju, bet jā, nu tu smēķējis. Tā kā, jā, suki mogi teroru, es jūs mīlu. Tā saka, Mihails Gruzdals tā saka, bet jā. Nu, Un... ko tu dari, kad tev saka, ka tev jāsmēķē, bet tu pati nesmēķē? Es ņēmu tinamo tabaku, un man bija izrāde Klusā daba rasno puisāni, pirmā izrāde Elles teātrī, tas bija mans diplomdarbs, un tur es reāli visu laiku tinu, man bija kaut kāda izrādes laikā, es izpīpēju 9 tinamās tabaciņas, un es reāli katru izrādi pirms tam tinu tabaciņu saliku sev pati, un tad pīpēju, jo es nevaru cigaretes pēc tās spēlmeņu akciju pīpēt, tas bija crazy. Aizliet spēlmeņu nakti, kļūt pasīvā smēķētāja un visu, un Es tad man liekas, tur noslēdzās. spēlme naktī kādām, tur 5 cigaretēm, tur jē! Apīpējies. Reāli. Jā. Ieva, dārgie skatītāji, man ir ļoti liels prieks par to, ka jau otrajā laivā uz mana klāja ir uzradies mans sadarbības draugs, un tas ir šokolādes gigants Laima ar savu produktu Mad Milk. Īstenībā tik daudz šokolādes, kā viņi ir atsūtījuši man šobrīd uz mājām, man nav bijis kopš laikiem, kad mana mamma strādā Laimā. Jo tad man Nu, vienmēr redz. pieliek lācīšas, serenādes, un tagad es zinu, ka te var atsūtīt. Jā, Un jā, jā. tagad atsūtīja man pilnu buķeti ar dažādām garšām. Un Man tagad ir arī labi. Mad Milks, un es jūtos tā kā Sugar Daddy. Hip-hop klipos rāda, ka naudu, make it rain. Liels paldies, ka atrodas zīmo, kas vēlas kopā laivot un izdzīvo šo jautrību šajā nebija pilnajā laikā. Tieši tāpēc mēs laidīsim vaļā otro rubriku, kas saucās, ja var, tad drīkst, kas ir Mad Milk, arī pats lozungs un sauklis. Ja var, tad drīkst. Manā piedāvājumā tev ir šāda spēle. Tātad mēs paņemam mutē karotīti. Šāda te. Jēzus, kur vēl? Paņem mutē karotīti, tu sāks pirmā. Tev ir jau salikt gabaliņi, un kurš uz karotītes saliks vairāk gabaliņus tornītī? Bet Ieva klausies, tas, kurš zaudē, tas, kurš saliek mazāk, tas pēc tam ieiet Laimas Vaikulas Instagram profilā un uzraksta komentāru pēdējai bildei: Laima, ja var, tad drīkst. Okay. Labi? Jā. Okay. A kā tu tur karotīt? Zobi vai ar lūpām? No, ja tu redz, ka tev iezob, tu tur ar zobiem, man liekas, ka ar zobiem. Tur ir, es skatīju, tu A tā šitā pirmā, nevar? šitā vārda cenā, ka tu atkal pievērtā uz malīdzi, bet tev jāliek, man liekas, Oh. vidū, lai tu atrāk. Bet nu, es tev neteikšu priekšā. Tu sāk pirmā, make it chocolate, exactly, cilvēkvērts. Protams, tas vīrs ir, kamēr tu liec virsū, viens, vīrs ir blakus, skatās. Divi ļoti labi. Ieva, trīs gabaliņus karotīts. Nav uz laiku, mierīgi. Četri, pieci gabaliņi. Tu paņēmi lielo karoti? Seši. Trakoti. Septiņi gabaliņi. Septiņi gabaliņi uz karotes. Astotais. Šī šokolādes jenga. Astoņi gabaliņi. Astoņi gabaliņi, devītais.
Astoņi gabaliņi, otrē, astoņi gabaliņi. Jūs! Man lādus kāpēc. Jebogu. Visa šokolāda. Ā, tev lādus kāpī? Jā, speciāli, lai šokolāda ir augstāka sacietē un vieglāk uzlikt. Ok. Izskatās, ka es rakstīšu laimē. Tu tik skaisti karotīt. Zeltiņiem zelta karotīt. Viens. Divi. Nu, tev riktīgi trīc. Riktīgi lēkā tā. Trīs. Nu. Un tagad es vairs neredzēšu to jābūt dzemāk. Trīs. Nu. Kāpēc man tā karotīja trīs mutē? Kāpēc? Tas ir... Es nezinu, kāpēc. Jā, sorry, man te bija ausī. Ievēst tev ausēt, ja var, tad drīkst. Šajā laikā ir ļoti svarīgi saprast, ko var un ko drīkst darīt un ko nedrīkst un nevar. Līdz ar to šajā konkursā tu uzvari. Un, kad beigsies laivs, es aiziešu pie Laimas Vaikulas, nevis ciemos, bet Instagramā kontā un uzrakstīšu Laima, ja bār. Jā, bet tas ir ļoti labi. Šokolāde, bet ar citu, ir mana vājā vieta, man viņa mājās vienmēr ir. Un es esmu ļoti laimīgi, es esmu chocolate addicted cilvēks. Man šausmīgi garšo šokolādi. Nu, re. Es esmu no tām pēdējām, kurām ir, nu, ja kaut ko romantiski, tad dziedzis un šokolādi. Ja kaut ko romantiski, tad dziedzis un šokolādi? Jā. Man, ka visi viņš redz, ja gadījumā viņš ir piemirs, kas tev ir svarīgs, tad dziedzis un šokolādi ir svarīgākas. Jā, mēs ar tevi spēlēsim spēli, kas saucās trīs vārdu spēli. Aha. Trīs vārdu spēles izstāsties skatītājiem, tad skatītāji raksta jebkuru vienu vārdu. Jebkuru vienu vārdu komentārā, es no šiem te komentāriem izvēlēšos vienu vārdu. Un veidojot stāstu, sakot tikai trīs vārdus vienam otram, man ir jāizved tevi līdz šim vārdam. Pieņemsim, ja vārds būtu zirgs, tad es sāktu teikt, nerunājot reizē, tad neviens nedzird. Reizē saka, nerunājot reizē, tad neviens nedzird. Mēģināsim nerunāt reizē. Tad, ja vārds būtu zirgs, tad es teiktu, kaut kur tālu laukos, tu turpini? Vectēvs iekurināja krāsni. Un blakus pļavā ganās? Zirgs! Jā, no, man jāuzredzina tev. Tāpēc gaidīsim vārdus, bet tev jāizver acis. Lai tu neredzētu, kas tie pa vārdiem. Tu aizver acis. Mēs sagaidīsim, ka skatītāji uzraksta kādu vārdu. Jā. Un, jā, man ir, tad es ņemšu Annas Paulas vārdu. Tu neredzēji, kas pa vārdu, ver vaļa acis. Vecītis iznāca ārā. Paskatīties uz... Pusi. Tur lejā gāja. Tante. Tante ar suni. Un blakus sunim. Oh my god. Bija kaķis. Labi, ļoti vārds, tagad veidojam otrādāk trīs vārdu spēli, tu izvēlēsi jebkuru vārdu, ko tu redzi, es taisnēšu šāds, pasaki, kurš to vārdu uzrakstīs, lai pārēji arī saprot, kurš šis vārds ir, lai redz, un tad spēlējam no tavas puses. Ok, man ir vārds. Trīs vārdu spēle, jau sāk. Es izgāju ārā. Un ieraudzīju debesīs. Sauli, kas spīd.
Es uzvilku sauszemes. Un paskatījos apkārt. Vai ir cilvēki? Un ieraudzīju es kādu mazu bērnu. Un tas bērns ir? Un tas bērns ir? Un tas bērns ir? Maziņš. Fars jaukumiņš. Es uzteicu savu savu darbiņu kādam citam. Un paliks es un tas cits. Un tas cits, ja jau trīs vārdi. Teicu arī visu vārdi, ko viņš ēdotājs. Varbūt sāc no jauna. Sāc no jauna. Jauns stāsts pavadienas. Sākam no saules, jā, tu pastījies. Un tu paskatījies apkārt. Es redzu pasauli. Es esmu mājās. Viens pats, istabā. Un pa loku redzu. Sauli. Debesis. Un es gribētu viņu. Apķert. Un samīļot. Un saukt par savu. Saukt par savu mīļo. Saulīti. Artusu. Saukt par savu mīļo Artusu kaimiņu. Kaimiņu. Kaut kā tikā. Piedod, es tev tā centos palīdzēt. Paldies skatītājiem par ieteikumiem. Trīs vārdu spēle. Forši. Paldies. Paldies. Ļoti labi. Ieva, izstāsti lūdzu, kā tev ir ar humoru izjūtu? Kā jums ar vīru ar humoru izjūtu? Cik svarīgi smiekli, joki, dzīves prieks, daudzīšanās ir tavā dzīvē? Maksimāli. Nu, gandrīz 90% no visas dzīves sastāv, ja mūs pavada humors, gan uz darba, gan skatuvē, gan mājās, gan ar sevi. Jo es saku tā, darbu var uztvert nopietni, sevi nē. Un tad visi kārtībā. Tad kaut kas ir līdzsvarā. Un humors ir, jā, man ļoti, ļoti, ļoti patīk cilvēkos humors tieši. Tas palīdz dzīvot ļoti bieži. Man prieks to dzirdēt, jo humors ir tiešām ļoti spēcīgs ierocis. Protams, katram cilvēkam šis ierocis ir citādāks. Ir dažādi humori izjūti un nevienmēr tā sapas. Un cilvēkiem, kuriem sapas, tas ir viens no stūrakmeņiem, kāpēc viņi var dzīvot kopā arī šādā laikā. Humors glābi. Un rītdien ir 1. aprīls, joku diena. Tāpēc es esmu sagatavojis joku vācelīte. Trīs joki. Tu esi sagatavojis arī trīs jokus. Es tev stāstīšu trīs jokus. Un tu man pretī. Un jūs, skatītāji, klausieties mūsu jokus. Un, ja jums ir laiks un vieta, tad komentāros rakstiet savus jokus, mēs centīsimies pieslēgties. Tātad, tie joki, ko es pēdējā laikā dzirdēju, man ir, protams, čats ko, ar jokiem, ko es, nu, katram ir tāds, man liekas, Džekam čats, nezinu, vai tavam vienam ir tāds čats, es ticu, ka ir, ka tāds čats, kur ir tādi joki, ko īsti tu nevar īsti te rādīt. Lai, stāstīt. Viņš man rādīja, viņš rāda man bieži. Viņš man rādīja, viņš man rāda bieži. Tu par jokiem? Ja. Labi, šo čatu es, protams, ka neatskaņosu, bet ir kaut kādi forži, nu, manuprāt, tādi pastūbi, inčīgi joki, kas man uzrunāja pēdējā laikā. Un man prieks, ka tie nav saistīti ar šī brīža situāciju. Vienkārši random joki. Tātad trešajā vietā. Kā sauc Meksikāni, kurš ir pazaudējis mašīnu?
Karlos. Obviously, obviously. Karlos. Otrajā vietā. Kā ebreji sauc savus tikko piedzimušos bērnus? Par žīdaiņiem. Šitais melns. Melns vēl patīk, jā, jā, ļoti labi. Bet tā ir bērniņi, zīdaiņi, žīdaiņi. Un pirmajā vietā nosieči. Viens draugs saka otram, klausies, ejam nopirkt šņabi un sajauksim ar sū. Viņš saka, ar apelsīnu? Nē, ar kuru? Tas jau ir true story, vienkārši. Tas ir true story no vidusskolas laikiem, man liekas, kad diezgan daudz šajā laikā. Jauci šņābi ar sulu, ar kuņu sulu. Ar kuņu sulu. Jā, tas tā ir, tas tā ir. Un ja tu arī pavēr, tad tas tam var iedzert atkal. Bet es nemāc tā darīt. Lats. Joku vācelīti, kas tevi ir azotē? Ievā. Es saviem... Oskars no plaks istabas ļoti skaļi smējās un saka žīdājums, tā kā. Tā, man ir, es agrāk rakstīju, man draugi jautāja, kā man iet vakaros, ja vakaros, tad viņiem atbildēja, ka es kā bita vienmēr gatavs kodienam. Šīs ir lāds. Tad, tā tiešām ir, ja? Agrāk bija, Šo es paņemšu sev. Ja man čomi, kad, nu, mēs, nezinu, online vienkārši sazināsimies. Jā, jā. Tu kā bīti? Tu kā bīti gatavs kodienam? Jā, jā, jā. Vienmēr gatavs kodienam. Tu tur noteikti. Otrais? Otrais. Dzirdēju nesen ļoti patika. Par seju, jā. Nu, ir labi zinām patiesība līdz 20 gadiem, jā. Tev ir tāda seja, kādu tev ir devis dievs. Jā. Līdz 30 gadiem tev ir tāda seja, kā tu to esi pats izveidojis. Un pēc 40 tev ir tāda seja, kā tu to esi pelnīt. Yes. Tu uz to ir līdz 20, tāda kāda ir dota. Jā. Līdz 30, kā tu izveido? Jā. Un pēc 40 kāda ir pelnīt. Nu, man pēc 4 gadiem būs tas, ko es esmu pelnījis. Nu, tad mēs skatīsimies uz tādu seju. Pagaidām es veidoju vēl, bet, nu, paliek arī grūtāk izveidot. Ir. Tev vēl līdz tam. Man, nu, cenšos. Nē, ok. Un pirmais ir tāds, tas, tā. Jānis, Ieva, tu esi baigā alkāna, starp citu. Kas? Ieva, tu esi baigā alkāna, raksta. Nē, nē, vispār nē, kā sakars. Tas, ka man patīk, tas nav alkāns. Tas ir cits cilvēks, man vienkārši es baudu. Nu, cik bieži to ar vīru šobrīd šajā laikā, cik jums bieži sanāk iemalkot kādu brūzīti? Nu, vienreiz divās nedēļās varbūt kādu vīnu glāzi. Nu, tā, kad mēs tādā disciplīnā esam, nu, mēs... Es tā baigi nemīlu piedzerties, man patīk tāds vīniņš, kā tā. Uzbaudīt, nokaifot ar kādu vīnu. Nu jā, jā, nu jā. Agrāk jā. Agrāk tu biji bita. Agrāk kā bita. Labi, labi. Es tagad man... Liet vajā, pirmo joks. Pirmais joks. Pirmais numur viens ir... Jānīca atnāk mājās un sūdzās Ilzītai un saka, Andai nevis sūdzās, bet Jānīca atnāk mājās un saka Ilzītai ļoti priecīgs. Ilzīt, mēs šodien skolā mērījāmies ar krāniņiem un man bija vislielākais. Un Ilzīt saka, bet Jānīca, tu taču esi skolotājs. Tu iegāji nākamajā līmenī, kur man ir ļoti daudz joku. Atceries šlaiks, kurā es saslēdzos, un mēs visu laiku stāstam par šim te jokiem. Nu, iespējams, ka tos laivus sāks skatīties vairāk, iespējams, kaut kādi zirmo partneri atteikšies no manis, ja es to darīšu, bet šis bija brīnišķīgi. Paldies!
Tas Paldies. būs tā līnija. Nu, jā, bet nē, par to alkoholu. Nē, es neatbalstu pārmērīgu alkoholu lietošanu. Es atbalstu baudīšanu un ar mēru, un iesaku dzert alkoholu tikai tad, kad rīt nav jāstrādā. Tieši tā. Tagad īstenībā laiks ir, jā, skatītājs saka, jādezinficējas ir, bet tajā pašā laikā ir jārūpējas par imūnsistēmu un jādomā, vairāk jābauda. Jo vienkārši brīžiem vajag, ir sevišķi, pagaidām viņus vēl ar Oskaru nav atvest. Ā, Bet nu jā, nu jā. jau uz priekšdienām sapratīs, ka tomēr, ja kaut kur skabītīs taukā liek vienu pudelīti, tas tomēr noder. Tas Tas, tāds mazs jā. sagaņģels priekš emocionālās pasaules. Jā, es varu tikai atbalstīt tādā ziņā. Jā, nu, starp citu, jau, nu, tā kā viņš, kā sarkanvīna, tad laba, jā, viņš tāds palīdz asinsrītē tomēr. Neies ar cilvēkiem, kuriem tu asins vadi, tad viņiem viņi var iznākt ārā un uzsprāgt, nu, tā. Bet ir Tieši tā, visādi. pārmērīga alkohola lietošanā ir slikta ietekme. Visā Un veidā. mēs atgādinām. Ieva, mēs esam nonākuši pie skatītāja konkursa. Pirmais skatītāja konkurss otrajā laivā no Laimas un Mad Milk. Un diezgan iespaidīgs, jo uzvarētājs saņems piegādē veselu kasti ar Mad Milk šokinēm. Wow! Un jebkurš varēs kļūt par sugar daddy vai sugar mammy. Tātad konkursa noteikumi. Tagad visi 600 pār cilvēki klausās ļoti uzmanīgi. Ieva ir fantastisks, brīnišķīgs uzvārds. Florence, kas ir pilsēta Itālijā. Jums šobrīd komentāros ir jāraksta ieteikums, kāds varētu būt Ievas uzvārds, ja tā būtu cita pilsēta. Pieņemsim Ieva Iecava Rīksne. Ja, pieņemsim. Mēs sekosim līdzi, Ieva izvēlēsies foršāko, jautrāko, viņasprāt, labāko komentāru. Un pie tā tiks sūtīta vesela kaste, boks ar čokolādēm. Ieva pasaule sosīt arī tiešraidē. Ja kāds saka, bet mēs gaidīsim jūsu komentārus. Ieva Florence, tās vietā nomainot. Ieva, tev pasēr Ieva Florence Vīksne, bet vispār, kā tu esi šobrīd dzīvē, Es vai esmu tu vai tā? Ieva Florence. Jā. Tas ir labi. Jā, nu, nu, visi grib būt ļoti pieklājīgi un vienmēr ierakstīt to uzvārdu, kas man ir vīra. Arī, bet nu, man tas ir svarīgi. Varbūt ne visiem citiem, bet man tas ir svarīgi. Līdz ar to es palieku Ieva Florence. Man tā kā nemainās tik daudz, tas tā kā viss kārtībā. Un par Osīti, kas viņš pats atnāks, tā kā jūs sagaidīsiet gan jau kādā brīdī. Pirmais, lūk, ir Ieva Roma. Ieva Daugavpils. Ieva Daugavpils. Aiviekste, Ieva Maroka. Tu seko līdzi, kur tev visvairāk patīk uzrunāt? Ieva Milāna, Ieva Milā. Francija Vīksne. Ieva Milāna Vīksne. Man patīk pielikt tomēr klāt. Ieva Stokholma Vīksne. Ieva Jūs. Ieva Kolka. Tas labs ir. Ho, jā. Ieva Kolka. Ieva Balkoka. Ieva Bankoka Vīksne. Ieva Balīņš. Bankoka Ieva Vatikāna. Ieva Sofija Bulgārijas galvaspilsēta. Ieva Dundaga. Dundaga. Ieva Kanāda. Ieva Zobel. Ieva Zobel. Jūs varētu būt uzdāmās. Ieva Venecija. Ieva Rīga. Patriotiski. Ieva Auce. Kurš tev šobrīd ir favorīts? Ieva Katmandu. Man patīk Ieva Bali, un man patīk Ieva Čīle. Ieva Čīle. Ieva Čīle Vīksne. Labi. Ieva Berlīne, tur bija pirms tam arī Ieva Zeltiņa, tāda vieta, bet tas, man liekas, ir ciems, mums tomēr vajag pilsētas. Ieva Parīze. Ieva Latvija. Ieva Bagdāde. Ladies and gentlemen, Ieva Bagdeid Vīksne. Ieva Strautiņa. Sputniks Vācijā. Tā. Ieva Dubaja. Arī labi skan. Ieva Kaļiņingrādā Vīksne. Man patīk Bankoka un Kaļiņingrāda, bet tev ir jānosaka uzvarētājs. Tev ir jānosaka, kurš būs tas laimīgais, kurš iegūs veselu kasti ar Laimas Mad Milk šotinēm. Jā.
Kāds ir? Kurš tev patika? Ieva Ibica. Ibica. Ibiza. Ibica. Ieva Uhu. Jā, Ieva Uhu, es šaubos, ka Ieva patīk šāds variants. Ieva jā, Baku. Jā, es izvēlos Ieva LA. Ieva LA vīksne. Jā, tiešām. Pagai, tā mums jāpaskatās. Ieva LA Signe. Buce, es piešķīšu Signe Buce. Tātad Signe Buce. Uzreiz, ja? Jā, man patīk. Ieva LA. LA Vīksne. LA Vīksne. Jo! Jo! LA, what's up, Bernard? Ieva LA? LA Vīksne? What? Chicken. Ieva LA? What's going on? LA? Super. LA in the house. Oh, LA is building. Dāmas un kungi, dāmas teātra, aktrise Ieva LA. Signe Buce ir uzreiz. Signe, es tev apsveicu. Vislabāk Ievai patika LA variants, tā kā mēram ilgi soķenis. Vesels. Pagās. Čau. Oskar, tavai sievai ir jauns uzvārds. Ieva LA. LA Vīksne, es esmu. LA Vīksne. Tātad, mums vēl ir palikušas 5 lietas. Mums ir 14 minūtes laika līdz ziņām. Mums ir palikušas 2 lietas. Tā kā tu jau zini, kas ir nākamais viesis, jo tu izlasīji viņa postu. Ei, ei, prom. Tad es no sākuma jaudā visiem pateikšu, nolaidīšu lejā komentārus, visiem pateikšu par to, kas tad būs mans nākamais viesis. Dāmas un kungi, laivotāji, šo piekdienu, 7:00, es laivošu kopā ar Renāru Kauperu. Ar vārdu brāli sasveiksimies un parunāsim gan par dzīvi, gan uztaisīsim rubrikas, foršies ļoti gaidu. Renārs ir viens no maniem iedvesmas avotiem. Elks, es domāju, ka daudziem, un tā kā es domāju, būs forši. Ieva, tev ir jāuzmin, kas man būs aiznākamais viesis. Nākam otrdien, 7:00. Sarnāts. Tev ir 7 jautājumi, un ja tu saņem atbildi no manas jā, tad tu var turpināt minēt. Ja tu saņem nē, arī var turpināt, bet tev ir 7 iespējas. Es varu sākt? Jā. Viņš ir improvizātors? Iesākumā es tev vienkārši pavrīdināšu, kāpēc tu domā, ka tas ir viņš vispār. Tas ir tās pirmais jautājums. Viņa vai viņa? Vai tu nomaini tomēr? Jā, nu viņa vai viņa? Jā, tev jāprasa, vai tas ir viņš vai tā ir viņa? Jā, vai tas ir viņš vai tā ir viņa? Nē, es nevaru atbildēt, tad man iesaku jā vai nē. Uzreiz pateikt tev. Tev jāprasa, kāpēc atbildi jā vai nē, un ja tu izdomā, izlem pateikt vārdu uzvārdu, un nepareizi pasaka, tad tu sadies šajā spēlē. Ok, vai viņa ir improvizātori? Nē. Vai viņš ir radio strādā? Nē, daram tā, ka no sākuma uzskaidrot, vai tas ir viņš vai viņa? Tā fundamentāli, vai viņš vai viņa? Ai, Dievs! Jādāks ir par viņa, otrs par viņš. Tas ir viņš? Nē. Pirmais, viņa? Nē, tev ir seši. Jā. Tu esi jau saprati, jā. Tev ir seši jautājumi. Okay. Vai viņš... Viņa? Man ir... Jā. Vai viņa, es teišu pie radiatoru, man reāli ir karsti. Bet jā, vai viņa ir iestrēgus tā izemē? Nē, tā nav liela dremana. Vai viņa taisa garšīgas kūkas? Iespējams, ka jā. Bet vispār šī dāma nav ar to atpazīstama un zināma un redzama, tāpēc teikšu nē. Vai viņa ir TV personība? Jā. Vai tā ir Jana Duļevska? Tev ir
ja tu pasaki vārdu uzvārdu un pasaki nepareizi, tad tu sadedzi. Tāpēc aizvelc līdz beigām, tev vēl ir 5 jautājumi, aizvelc līdz beigām, un tad zinām, ka Brūni Mati, tev ir personība, nav nekāda saikne ar Artūras krasteņu. Vai viņa strādā TV jau vairāk kā 10 gadus? Jā. Oh. Es iesaku tev, ja es varu pateikt priekšā, redzams, pasuflēt. Es iesaku tev noskaidrot, mums jau nu, tādi, cik tad kanāli mums ir vispār? 3. Cik, nu jā, tādi, domāju, tādi grandi, grandi. Varbūt palauc kādā virzienā un sapratīsi, kāda tev personība tā varētu būt. Vai viņa strādā TV 3? Jā. Oskar! Labs. Oh, es tas okay. Jūs esat, ka tu viņu pati zini. Bet viņa nav es... saistīta ar radio. Nē. Tev ir vēl 3 jautājumi. Palikuši. Tik līdz tu saņem jā, viss kārtībā. Tik līdz nē, tad tev vēl 3 nē ir. Vai mēs viņu redzam rītos vai vakaros TV? Tev jāuzdod jautājums tā, lai es atbildētu jā vai nē? Atbildi. Tad tev jāuzdod vai rītos vai vakaros, viens no tajām. Jā, jā. Vai viņa ir rītos TV? Jā. Vai māda laiku ziņas? Nē, toču nē. Es domāju, ka nē. No rīta, kas tur no rīta mums ir? Daudz māma. Es zinu, ka varētu būt Rūta Davinska, vai kā viņa bija Rūta? Iespējams, bet tev ir vēl 3 jautājumi. Ja tu uzreiz mini, tu... Vai viņa ir tieva? Slaida, glīta. Feina, jautra, smieklīga, forša, gudra. Man visi ir raksta Kristīna Garklā. Vai viņa ir Kristīna Garklā? Tu vai vaļā uz pilno klapi, ja? Tā ir Kristīna Garklā. Jā, tev vēl 3 palika rezervē. Kristīna Garklā nākamā otrdien būs... No rīta 90 sekundēs, un vakarā, kā viņa man pati teica par telefonu, beigsies mājmācība, kas ir, protams, visām mamām šobrīd papildus, visas mamas mācās šobrīd visās klasēs, un vakarā 7. Mēs laivosim ar Kristīnu Garklāvu, kas arī priekš mās būs, domāju, ka baigoši. Super, ja... paldies arī sekotājiem, kuri man pateica, jo es tieši zinu vai uzvārdu vai vārdu, bildi ir, bet vārdu nav, man tā ir dažreiz, bet tas normāli. Es atzīstos visos savos grēkos šeit, kā mācītājs viņa zeltiņa. Ieva Florence, Ieva LA, uzliksim smeķīgu, garšīgu ķirsīti uz mūsu laivas kūkas. Tātad noslēgumā parasti mums mākslinieki, dziedātāji kaut ko izpilda, dzied, tāpēc mēs runājam ar tevu telefonu, es tev teicu, ka tev jāsaka to kaut kas. Inčīgs, vai tā ir dziesma, vai dzeja, vai monologs, vai mizanscēna, etīde, vai nu tu vari paņemt savu vīru rokā un pateikt, ka tu esi saņēmis pirmo Oskaru kā vienīgā latviešu aktrisu par Dvēseļu puteni. Tāpēc, kas ir tavās rokās, ko tu vēlēsi dot šajā brīdī, dot vaļā no visu sirds? Nu, man ir, es vienkārši daudz par to domāju, un es zinu, ka mēs aktieri, ko mēs darām, mēs tēlojam, un man ir sagatavots... Nu, es mēģināšu, es nezinu, cik tu sagatavos, bet mēģināšu attēlot savas 4 lomas. Savas 4 lomas. 4 lomas? Jā, 4 lomas apmēram minūtē izspēlēt. Vai tu vari pateikt pirms tam, kas tās ir, vai tas nav tik svarīgi? Es teikšu, pēc ik pa laikam katras lomas, bet es izņemšu austiņu, ja man tā būs bišķi. Labi, labi. Pārējos uz skaņu šeit. Dzirdi mani? Jā, dzirdu, viss kārtībā. Bet labāk vai sliktāk, jo es varu likt atpakaļ austiņu? Nē, tikpat labi, viss kārtībā.
Stop, pārtraukiet, Tad, sāksim. nu, pirmā loma, ko es attēlošu, ir Niķa Riķa Stiķi. Bērnu izrāde mazajā zālē, kā ar savu kāpjus režisors, loma Nūķīte. Pagaidiet, Ieva, atvaino, bišķiņ, nedaudz atvaino, sāk atkal raustīties un skaņināt tik labi. Vai tu vari lūdzu ielikt austiņu un pamēģināt, varbūt, ka tajā ir kaut kāds spēks un viss Tā tehnika tam ir atkal strādā pietiekami labi? spēks. Ir jāatlabā. Nu, labi, mēģinām, aiziet. Okay, tātad pirmā loma ir Nūķīte no izrādes Niķa Riķa Stiķi, Kārlis Auškāps režisors Mazā zālē teātris. Sniegpulkstenīši drīz būtu tik balti kā pirmais ziemas sniegs, vai tik tumšs kā pēdējais pavasara ledus. Tiesības krāsa ņem no aiziešanas dienas, tāpēc ir tik balti. Tos nedrīkst tāsāt rūkstpulksteņu vietā vai modinātāju pulksteņu vietā. Un Nūķīte arī dzied. Pūkainiem baigiem ūdens paņem, tie pīkuši, sapīkuši, sēž un debesis iekarušies, mīkstīs, sastiedušies, nāks tie ar mani daudzīties un tik līs, pār pilsētu lietus, līs un tik līs, pār mums lietus, līs! Nākamā. Stella no izrādes Kaislas vilciens. Tu nezini, kāda viņa bija agrāk. Pats nesautīgākais un augstsirdīgākais cilvēks uz pasaules, bet jūs viņu tādu padarījāt. Tu un tādi kā tu, jūs vīrieši, viņu iznīcinājāt un pēc tam vēl dubļos iemīdījāt. Nākamais ir monologs no Smilšu cilvēciņiem. Loma Marija. Putekļēns. Mēs tīram putekļus, bet pēc pāris minūtēm tie atkal ir klāt. Es eju pa ielu, man apav pārklājas ar putekļiem, it kā mēs sastāvētu no putekļiem. Iet caur sirdi, caur aknām, caur liesu. Mēs rijam un izelpojam putekļus. Mūsos cita nekā nav. Kad es biju maziņu, man Mihēls stāstīja, ka zem zemes dzīvo tādi briesmonīši, kas rada tos putekļus. Un kad tu pilnībā ar tiem pārklājies, tu sāc šķaudīt. Es nevaru apstāties. Es nervozēju tad, kad es šķaudu, bet es neko savu nespēju padarīt. Bet tas viss ir tikai tāpēc, ka aizvien vairāk uz zemes rodas briesmoņi, bet arvien mazāk eņģeļi. Eņģeļi tagad ir slimi. Man māte saka, Marija, izbeidz šķaudīt un skumpt par eņģeļiem. Marija, es tev ļoti lūdzu, bet es nevaru neskumpt. Jo ja viņi ir slimi, tas nozīmē, ka mums vairs nav cerība. Es lieku mozīgu. Lai man būtu kaut viena maza cerība, kaut tikai viena. Wow. Un nākamā ir no Žanas Darkas izrādes mūzikls. Kārlis Lācis sarakstīja dziesmu. Un šī ir daļa, kur varās priekškurs ciet un beidzās pirmais cēliens. Jau mums ir 22 sekundes, man rāda. Ātri! Skatiet!